rapazona parasti ir arī ozonēšanas funkcija? Ja? Zināt, kam tā ir vajadzīga? Ozons arī dezinficē. Tad, ja piemēram, ja tas rapazons tiek lietots pirms manuāls tīrīšanas vai no arī pirms ultraskaņu skrubēšanas, jo tur arī dažreiz asins var parādīties no poram, ja? Tad viņš vēl dezinficē sanāk ar tvaikiem ne tikai tam, kas sasildā audus, ja? Bet tie tvaiki viņi jau ir attīrīti. Un, piemēram, ja jūs jau nodezinficējat tādas virsmu, jums pēc tvaikiem nevajag viņu atkal dezinficēt, jo tvaiki paši par sevi bija jau uzmanīgi. Piemēram, ja ir talkoināta problēma, tas kad jūs Ja?